Šī ir viena no tām retajām iespējām, kad mediji tiek ielaist olimpisko spēļu dalībnieku ciematā. Mums ir savs mediju ciematiņš, tur tiekam mēs. Visticamāk, tur sportisti arī nemaz netiktu pie mums ciemos, ja mēs kādu uzaicinātu, bet tur ir iespējams to izdarīt ar īpašām ciemiņu kartēm, kas ir jāpiesaka ciemiņu. Vai šeit varētu tā izdarīt, pieņemsim, es braucu kādu dienu ciemot pie kādu no sportistiem? Es domāju, ka nē. Bet medijiem tātad olimpiskajās spēlēs Rio divas reizes bija iespējas atnākt uz šo ciematu, apskatīties, kā šeit izskatās un kā dzīvo sportisti. Pagaidām šobrīd ziemas spēlēs tāda ir viena reize vai būs otra, es nemaz nezinu. Jāatzīst, ļoti viss ir līdzīgs tāds, kā ir pie mums. Jaunas mājas, arī tie dzīvokli tiks pārdoti, pēc tam arī visiem virtuvē viss ir aptīts. Tā kā, man liekas, dzīvošanas apstākļi šoreiz mums ir ļoti, ļoti līdzīgi atšķirībā no Rio spēlēm, kur mums bija ievērojami sliktāk nekā sportistiem šie dzīvošanas apstākļi. Un, protams, izklaides iespējas labākas ir pašiem sportistiem, lai viņiem būtu jādomā tikai par sacensībām, par treniņiem, pēc tam var relaksēties. Mums mediju ciematiņā, diemžēl, nav izklaides centrs. Mums nebaro 24 stundas dienaktie, ko šeit var izdarīt. Sportistiem naktī sagribās ēst, tad viņš var iet un paēst. Tā! Mēs esam tagad, šeit dzīvo Baibi Bendik, un tur ir kamaniņbraucējs. Un Marit arī, reka Marit sistabiņ. Marit, tu zina visu par visiem. Kā jūtas, kādi telefonu numuri, cikos treniņi. Kur atrodas? Kurš kurā istabiņā dzīvo, kurš ko ēd, varbūt tik cīk ne, vai ne? Cikos, kurš trenējā. Un kas mums šeit ir? Šeit mums ir kamaniņu virtuva, tā saucamā, ne? VD 40. Renes sporta veida labāk ir traukas. Katram mājās jābūt šādai ierīcē. Kas ar atklāšanu? Elīzijas atklāšanā? Elīzijas atklāšanā, jā. Mūsu sportis visies atklāšanā, jā. Nu, soli arī siltāk laiku. Jā, un tur viņi būs pielāgojuši arī tam augstumam, kad tie sportisti, kuri negribēs palikt pēc galam, viņi varēs noiet parādē un uzreiz arī braukt mājās autobus gaidīt, pirms kā viņiem tur sanāk pusstundu tikai uzturētos. Nu, tie, kas negribēs, vai, piemēram, buiži, kam nākamajā dienā ir starti, viņi varēs jau uzreiz braukt mājās. Nu, pastāsti, ko dari? Tagad es griežu smažu pie, varētu uzpalēt slieci. Kad tu sāki nodarboties ar kamaniņu sportu, bija aiziet kurs kaut kāds vai skatījies, ko dari heredzējuši? Tā kā skolā bija amat. Nezinu, vienkārši amat, kaut kā automātiski viss tā. Nu jā, noteikti skatījies, kā tu iemācījies no citiem. Un tad pats pamazām iemācījies to. Kas ir foršāks, televizors vai Facebooks? Neviens tev otrs. No, paldies tev. Instagrams. Tad Instagramu tieši raidītu vajadzēt. Un cik ilgi tu šobrīd jau tad ņemies savu kameru? Diezgan jau ilgi, vēl ir diezgan daudz ko darīt. Vienu kameru jau sataisīt, tagad gatavoju oču. Un tā, vēl ir ko strādāt. Tu zini jau apmēram, ar kuru tu brauc? Nu, es ceru pēc šodienas, ka būs skaidrs. Es mēģināšu šodien vienu ar otru, un tad cerams, ka būs. Nav tā, ka tu jau nojauti tā, es braukšu šito, un tad tu viņu tā rūpīgāk apkopi nekā? Nē, nav tā. Nē, nu godīgi. Nē, nav. Ir divas tādas dažādas. Tā ir viena, ar kuras laikas braukas es zinu, tā ir tāda, ar kuras aizdik ar pirmo reizi, tā kā nobraucu. Un, ka īsti jau vēl nevarēju saprast, mums arī neuzņēma laikus. Tāpēc šodien būs tā, ka nu, varēs redzēt, kas un kā. Tad arī zinās, kurai rūpīgāk pieķirties. Vakar Džekiem bija minus 13 grādi, man liekas. Bet jums šodien krietni siltāk būs, ne? Ja neesi papētījis. Man liekas, ka nu, nepētu tos grādus, jo pēc tiem tur skatoties minus 13 noteikti. Nē, tu izie ārā, tā logs, ka ir minus 113. Bet nē, šodien iziet ārā varēja just, ka ir siltāks. Jo vakar bija mazliet siltāks, tā kā varētu dzīvot. Bet nav tā, ka es atbraukuši ar tādiem ļoti augstiem laikapstākļiem, kamanas uztaisītas un beigās būs silts. Nē, nu silts nebūs jebkurā gadījumā. Nu, silts nebūs, būs normāli, jo šitais šausmīgais augstums, tas vienam nav neforšs sajūtas ir ārā, esot, nav. Mm-hmm. Esat izgājuši ārpus ciemata arī kaut ko apskatīt? Jā, es biju aizbraukusi uz otru ciematu, un tad
pie tā otra ciemata, tur pat tā sārā aizgāja, bet tā pirms sacensībām īsti nekur vēl tagad, kad tie visi sabaidījuši par visiem vīrusiem un viss, un pirms sacensībām negribas nekur lieki staigāties apkārt. Var ieteikt to izklaides centru, kas šeit arī esat? Es mums Elīze vakar tā teica, pamēģināt tos simulātors. Es vēl neesmu pamēģinājis, jā, viss teica, ka esot interesanti, bet nē, es neesmu. Ā, tajā Samsungā? Jā, tas ir Samsung centrā, tur ir tie krēsli, un tad jā, tur var izmēģināt ar kamenām braukt, viss tur var. Labi. Kā jā. Es ar kamenām pamēģināju start testi kādreiz. Kā sanāk? Kūks, ka norāpu. Es tieši padomāju, bet labi, kur ir brauc, kam nav ir pulksteni? Es. Labi, no olimpiskajām spēlēm, ko sagaidu. Ko es sagaidu? Lai forši. Forši jau varbūt ir tapu? Nē, nu, tieši no sacensībām, tu domā. Lai viss sanāk, lai viss izdodas. Un ja ne no sacensībām, no tā, ko tu apkārt skaties šeit, bez augstuma. Gribētu, lai sanāk laiks arī izbaudīt to atmosfēru un to visu to vidi un tās pašas spēles. Es domāju, ka atklāšanas ceremonijai vajadzētu būt labai. Mm-hmm. Tu arī iesi? Jā. Man ir teica, ka Elīze, jo tu nespratu tev visu. Elīze iesi? Ā, ja visi iesi. Elīze, bet viņa nepaliks to šovu. Jā. Un tu arī visu? Es palikšu. Nu, pirmo reizi es gribu. Nu, jā. Jā, izvaldi. Bet ir sajūta, ka ir olimpiāda, tā, kad ir visi sportisti, tā godīgi. Ir laba sajūta, ir laba sajūta. Ir, šeit arī ir vispār Korejā esot, man kaut kā parasti šeit ir tāds labs sajūta, man patīk. Es nezinu, viskārtīgi. Kāpēc? Neizdomāju? Es nezinu. Ko tev viņa atgādīja tā Koreja? Ne? Man kaut kur kādā brīdī Amerika atgādināja. Amerika? Jā. Nē, Amerika vispār ne, es nezinu, kaut kā vienkārši. Grūti izskaidrot, kāpēc, bet kaut kā vienmēr patīk. Ēdiens. Tu kaut ko ēdi, jums noteikti. Jā, nu man jau man ļoti gribas, bet vairāk tos korejiešus un vietējos. Šeit ēdnīcā nav tā, ka būtu baigi daudz, ka šis tas ir. Man garšo. Un jā, es domāju arī noteikti pēc sacensībām kaut kur iziet ārpus arī kaut ko pamēģināt interesantāk. Tad runā, ka suņi sēdos arī. Es noskaidroju to, ja man bija pagājuši gadu jāiet uz, jāpilnējās šitam olimpiskajam kanālam uz ēdienu degustāciju, tu mūs aizvedi tur, jā. Un tad es viņu prasīju, vai ir kaut kas, ko tu neēdi. Es teicu, nu, principā, nē, vienīgi, nu, es dzirdēju, ka jūs šeit suņi sādat, ka es to tā kā negribētu. Tad viņi izskaidro, ka tur ir, nu, nav tā, ka tu jebkuru kucēnu tev uz ielas, ka viņi ēd. Viņiem ir speciāla šķirne, kur viņi audzē, tāpat kā tur govis un vispārēj, un tikai to viņi ēd. Un tas arī ir tikai restorānos un ļoti dārgs, un tā, ka tu viņu nedabūsi, tad nezinu, kaut kur uz ielas to neiedabūs. Kebabā neietīs to suņi. A, kā tev ir dziedāšana? Jūs gribu, lai es dziedu. Nē, nu Korejā viena no populārākajām lietām ir karaoke. Mēs jau redzējām, ir arī karaoke bāri. Nu, zini, kā man parasti tā, ka man gribas... Kendi, kā ir? Tur notiek labāk zināt. Ko, kas? Viņa dziedāšana. Viņa nezinu, bet ir tā, ka man parasti gribas dziedāt, bet tad viss saka labāk, ka nevajag. To kamani meitenes teica, ka jāatnāk uz šo telpu un paskatīsimies, kā sportisti atpūšās. Sākam ar šo vietu, Star Galaxy. Katrs var nākt uzspēlēt, es nezinu, kā sauc šo spēli. Nu, jūs paši ziniet, bērnībā visi esat spēlējuši. Ejam skatīties tālāk, kas te ir. Meitenes nenormāli skaļi smējās pie biliardu galda. Reku arī visiem žurnālistiem interesē šī telpa, tā kā neesam vienīgi. Galda hokejs. Francūši spēlē galda hokeju, Lankalnieši spēlē futbolu. Daudz un dažādas spēles noteikti ir pieejamas, bet redzam, ka futbols ir topā. Galda hokejs ir galda futbols, atvaram. Paralēli iespējams vērot arī uz ekrāniem sacensības. Šeit biljards. Japāna, reku, meitene. Šeit ir masāžas krēsli.
skaties sacensības, kalnu slēpošanu šobrīd. Un tie ir atkārtojumi no iepriekšējām olimpiskajām spēlēm, bet noteikti tad, kad sāksies olimpiskās spēles, tad arī šeit būs iespējams vērot, kā tad iet kādam no savas valsts sportistiem un relaksēties pēc sacensībām. Es gan pieļauju, ka šie krēsli tas ir tāds plezīrs vairāk, jo visiem sportistiem ir kārtīgi fizioterapeita masīja pieejama, tā ka viņi noteikti tā nopietni tiek izmasēti. Šitais jau tāds, nu kā lai to nosauc, nu plezīrs. Neku mūsēja. Šī ir galvenā ieeja un drošības kontrole olimpiskajā sportistu viledžā, ja viesnīcā. Un šeit mums pat sākumā nelaid iekšā, viņi tur paši kaut kā bija sajaukuši, ka šodien ir tā mediju diena. Tieši tāpēc mums ir šāds saprots. Uz akreditācijām ir šāds speciāls uzlīmītes, kas liecina par to, ka mēs šeit drīkstam atrasties. Pavisam drīz arī Latvijas valsts prezidents Raimonds Vējons ieradīsies. Un es domāju, ka viņam arī būs šeit pat jānāk tādas pašas drošības kontroles. Un viņš paskatīsies, kā mūsējie dzīvo.